čau visiem! Nu ko, nu ir sākusies pirmā darba diena jaunajā darba vietā. Ir interesanti, jauns skāns ir. Iekrāvais ar būdiņu. Nu, ir ko piešauties. Bet, pagaidām jau pirmās emocijas diezgan labas ir. Liekas, viss ok. Un tad es kaut kā te papilmēšu, kaut ko parādīšu, mēģināšu. Pats saprast, kā piešauties pa šī visu, un jo kāpēc ir baigais no vecā skāņa tagad uz jauno, un visas podziņas un kruīzi, un kas tik te nav, tā ka kosmosa kuģi ļoti daudz visāds pogas, bet, nu, piešausies un būs labi, nu tā, es mēģināšu kaut ko safilmēt. Nu, te vēl ir tāda lieta, kas tagad braucu krautuvē iekšā. Ja krautuvē nav iespējams samainīties, ir šaurs ceļš vai kas, tad mēs Džeki parakstu šitādu lietu izgudrojam. Bet ar to Luxfor ir tā, es šoreiz viņu uzlieku, jo es te krautuvē iekšā neesmu bijis, man nav nejausmas, kā tur ir. Varbūt, ka tur var samainīties, bet parasti mēs cenšās vienmēr skatīties, ka lai nav tā, ka tu uzliec, teiksim, saucamo Luxforu, o beigās tur var samainīties, un teiksim, tad, kamēr tu kraujies pārie, visi Džeki sēž laukā, tur gaida. Nu, lai nekavētu pārējos, tad šoreiz es tā kā uzlieku Luxforu, bet ja tur būs viegli samainīties un noreiz izbraukt, tad, protams, otrā reizē viņi neliks vairāk. Nu jā, šajā momentā ir labi, ka es uzliku Luxforu, jo te tik tiešām nav iespējams samainīties. Un lai nav tā, ka, teiksim, nāk viens ar kravu ārā un tu tagad brauc iekšā pa šito šauro ceļu, nu tad reāli, tad ir viss, tad ir sastrāgums. Lietojam kiveri. Kiveri vesti, lai viss ir smuki, lai viss ir kārtībā. Nu, ir krauti. Kamēr piešausies te pa tajiem kloķiem, paies kaut kāds laiciņš. Ja kloķi ir uz džojstikiem, viņi gan ir uz hidrolika, protams. Bet, ir mazliet tā savādi. Bet, es domāju, tur pāris kravas izkraut, uzkraut. Ja pārējā visa sistēma ir tieši tāda pati, tā kā parastajiem iekrāvējiem. Un es domāju, ka būs ok, mazliet tā nepierasta, kā teikt. Pirmo reizi jāskatās laikmogulgumi jāzvana. Tad jau droši vien samērīs, varēs izkrauties un jāprauc apagaļ.
Jā, tagad izkrāvos. Un jālaiž tālāk uz priekulu. Tad mēģināšu paspēt līdz priekulai, uzkraut kolēģim mašīnu. Tad jau arī būs vakars un jāmainās. Tā baigi foršā mašīna man patīk. Spidometrs tāds foršs, interesants. Tāds viss tāds mūsdienīgs tāds. Zin kā tam vecajam skānim jau bija, nu, kā jau vecais skāns. Bet, nu, Fender vēl joprojām, protams, tā nepieraska, ka te tik daudz podziņas un visa kā ir, bet ir forši, man patīk. Nē, pa lielam dienas iespējas mašīna ļoti patīk. Citi šoferi noteikti jau sen jau ir izbaudījuši jaunos skāņus, bet man līdz šim nebija sanācis, nu, ļoti, ļoti patīk. Un man kā kokvedējiem arī baigais bonus ir, ka viņam ir iekrāvējis ar būdiņu. Un tā ir itīgi feina štēle. Tur lietas līst vai sniegs vai kaut kāds augstums, sals baigais. Tu esi būdiņā, tev tur ir siltums, redzamība labi, tā kā baigi apmierināts. Tagad cīrevā uzkrāvos un jābrauc uz saldu ar malku. Nu jā, un kā jau es iepriekšējā video teicu, kaut kādu brīdi pabraucot, vajadzētu obligāti pārūt štropus. Tā, lai viss ir smuki, lai viss turās. Krava nav no tām smukākajām šoreiz, bet nu, piešausies pie iekrāvēja, tad jau būs labais. Kapitāla štela. Viss ir vienkārši pasakainī. Super. Pusdienas tagad paēdu, jābrauc tālāk, tagad bija dzīrevā krautuvē, 10 kubiem pakaļ man jābrauc tālāk uz Virgas pusi, tur vēl divas krautuvas un tad jāved uz grobiņu. I just gotta make a resolution.
tālāk uz, uz bārtu, jāpaņem finierus, un tad jau jāskatās, tad jau drīz varēs arī mainīties pēc tam. Tagad aiziet pēdējā krava, kaut kādu mazu bišķīti esmu jau salasījis, jāsalaš šķidiet te vispārējā. Un kaut kā nevar slēgt te būdiņā iekapti, man galva reāli sitās par griestiem. Bet ir ok. Sakrāva finieri un sazinījās ar kolēģi. Tas jau mājās sāk jau taisīties un tad pāram pēc pusstundas mainamies nost. Nu jā, šitā laikam var gadīties tikai man. Kāpjot ārā no mašīnas. Gaisa pistole bija nokritus nost, es neredzēju. Taisīt durvis ciet un nolauz nost. Tagad uzsina ātri. Savilcējus īsti nevar atrast, kuri nāk. Kur tā gaisa pistole pievienot, lai viņa nu, lai to šļūteni atvienot vaļā. Ai. Jā, tikko ar kolēģi samainījāmies, kolēģis aizbrauc tālāk, es ležos mājās un jā, šajā video kaut kā mazāk tā runāšana, jo vairāk koncentrējos uz lietām, uz citām lietām. Uz mašīnu, protams, tomēr jaunu un iekrāvējis un iztas un bet, ja tu vēlies redzēt šādu veidu video turpmāk, kurš pateicīgs, ja spiedīs like, spiedīs subscribe un tad jau skatīsimies, kas būs nākamajā video. Čau visiem!